Hello, Judy. Hello, Joe. What do you know? Sehr schön, dass Sie schwarzen. What? Kāds vajadzētu šovakar parādīt publikai? Nu, bet ko tad tu tā krāna? Darbs jau beidzies? Jā, Džobs pie papiņa šodien apnikās. Sarunājam ar mums mom, ka sevodņi večerom derētu drusku tās kā dansi. Nāci? Nu, kāpēc ne? Pasaukšu visu krū! Un tie